Kamēr ar speciālistiem ik pa laikam atgādinām par veselīga dzīvesveida nozīmi dažādu slimību profilaksē, vienlaikus visai bieži jāatgriežas pie secinājuma, ka daudzas likstas kā personai, tā arī sabiedrībai izraisa veselībai kaitīgu vielu lietošanu. Runa ir gan par alkoholu, kura reibumā tiek izraisīts autoavārijas, par ko mēs arī stāstām, un cilvēki noslīkst, diemžēl, ūdens tilpēs, gan arī par narkotikām, kuru plašāka izplatība jauniešu vidū raisījusi sevišķas bāžas, jo sintētiskās narkotikas ir stipras un bīstams dzīvībai. Taču nemazāk svarīga arī ir maskustīguma problēma, kas noved pie aptaukošanās. Un par to šorīt sarunā ar veselības ministra ārštata padomnieku sabiedrības veselības jautājumos Pēteru Apini. Labrīt! Labrīt! Nu, sāksimies ar to akūtāko problēmu. Šobrīd varētu teikt arī dienas kārtības augšgalā, jo problēma tiešām pieaug strauji. Vakar arī intervijā mums šeit neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadītāja sacīja, ka dienestā katru gadu novēro ar narkotiku lietošanu saistītu izsaukumu skaita pieaugumu. Jūsuprāt, kuram resoram un kā tieši būtu šeit šobrīd jāpieslēdz? Vai tas būtu jādara bez kavēšanās un kam? Vai tas ir, vai tā ir policija, likuma sakārtošana, mediķi? Pasaule atrodas tādās krustcelēs šobrīd. Tā krustcele ir tādā apstākļī, ka, nu, piemēram, ASV aizgāja prom no Afganistānas vai daudz cits pasaules kustības notika un pēkšņi pasaulē samazinājās magoņu lauki. Vienkāršāk ir sintezēt mākslīgus sintētiskus opioīdus, vai mēs viņus sauksim par fentanīla atvasinājumiem, kad 15 000 vielu, kuras ir zināmas, ka var izraisīt atkarību, bet šīs vielas nav izpētītas, mēs nezinām, kā viņas tieši ietekmē un cik liels ir devas un daudz ko citu, bet Latgalē, kādā garāžā, netālu no pilsētas Angļu, ķīmiķis, kā zināms, kad spaini dienā šādas tabletes ražoja. Salīdzinoši lēti, tad mainās pasaules domāšana attiecībā par atkarību izraisošām vielām. Un tad šī mirklī stāst par to, ka kāds uzsmēķies kādu kaņepīti, tie ir tādi diezgan smieklīgi stāsti. Arī tā kaņepīti, ko mūsu senči audzēja virumam vai virvēm, tā nav tā kaņepīte, kas ir tagad kanabis, kurā ir THC kaut kāds 20% vairāk, no 3 līdz 23% pieaudzis. Patiesībā viņš ir nu, tie cilvēki, kas ir viņus pārstrādājuši, izaudzējuši. Nu, tāpat kā mēs esam jaunas ābeles izaudzējuši vai jaunas kviešu šķirnes, tāpat arī ļoti rūpējušies cilvēki par kanabis audzēšana. Tagad es gribu teikt, ka šī mirkli izdarīt pārsteidzošas šoļas ir diezgan sarežģīti, jo visa pasaule zināmā nesapratnē un arī Eiropa bispiest savu komisiju izveido daudz jaudīgāk to, kas atrodas Portugālē. Un, bet nu gaidīt jau arī satvinot, mēs nevaram, vai ne? Kamēr jā, jaunieši man izmēģinās visu, kas pašlaik jaunā pasaulē tika piedāvāts. Tāda problēma ir, es atgādināšu kaut kādu 10 gadus atpakaļ tieši 13. vai 14. Gadā mums bija spaijas epidēmija. Un tad man bija arī sarežģīta dzīves situācijas, cīnījos, lai to kriminalizētu tos visus, kas pārdeva mazās bodītēs vai visādi citādi. Un toreiz divas kolēģis iesaistījās fatāli, fantastiski aktīvi, vienīgās, kurām varēja uzticēties. Tā bija Veselības ministrijas parlamentārā sekretāra Liena Cipula un Iekšlietu ministrijas parlamentārā sekretāra Evika Siliņa. Tās bija divas meitenes, kuras toreiz dabūja cauri kriminalizēšanas paisa. Vienkārši neliela atmiņa tā ir, bet es gribu teikt, mēs pirms tam, mums katru nedēļu kāds bērns nomira no spaisiem, pēc tam 2 gadā. Tā kā Latvijā pašlaik no 140 cilvēku no pārdozēšanām pagājušo gadu ir miruši. Tas ir tik padaudz, kā Igaunijā uz mazāk iedzīvotāju skaitu. Es nevaru pateikt, kad ir mums ir baigi labi, bet es nevaru pateikt, ka mēs neko nedarām. Kā ar to rehabilitācijas pusi, ārstēšanas rehabilitācijas pusi? Slikti. Pavisam slikti. Mums ir beigušās patiesībā Latvijā jau kvotas pie narkologa līdz gada beigām. Un es esmu diezgan pārliecināts, ka liekas naudas valstī nav. Un arī par rehabilitāciju īpaši bērniem es varbūt neizteikšos, negribu teikt pavisam sliktus vārdus, bet mums iet vāji.
Par šo jūs pieminējāt kriminalizāciju spaisām, bet ja mēs tagad runājam par pēdējā laikā, runām par dekriminalizēšanu attiecībā uz jauniešiem, ir tā diskusija skaidra vismaz arī jums, es domāju, par to, par kādu tad mēs vecumu runājam, par cik lielām atlaidēm un beigās, vai tas sasniedz mērķi, ka nevis mudina bez bargā soda kaut ko pamēģināt, bet tiešām glābi dzīvības? Te ir patiesībā politiskas tādas cilvēku vēlmes, parādīt savus darbības bez zināšanām. Es gribu teikt, ka dekriminalizācija lielā mērā Latvijā ir notikusi, jo par vienu devu jau neviens netiek cietumā sēdināts, un mums ir arī devs pateikts. Un ir pasaulē citas sistēmas, kur saka Latvija viena no tām valstīm, kas ir dekriminalizējis. Ne, patiesībā dekriminalizējuši 43 valsts, no tām 17 ASV štati, bet vislabākais piemērs dekriminalizācijai ir Portugāla. Un viņiem katrs bērns vai katrs pieaugušais, kas tiek noķerts vai kaut kādā mērā tiek pie narkotikas, pēc tam tiek arī ārstēts. Nu jau, mums kā valstī šobrīd ir 50 miljoni, ko ieguldīt, lai mēs izārstētu vai viss pārējos, tad mēs varam tiešām iet uz šādu soli un mēģināt darīt šādā veidā, bet ja nav, tad arī nevajag sākt kustēt nemaz, vai ne? Es teiktu tā, ka katrā ziņā tā kustība jāizdara narkologiem un psihiatriem pa priekšu. Šeit aiciniet lūdzu dr. Stirnu un dr. Taubi, nevis ārstu biedrības prezidentei, vienkārši iebāžu pirkst mutē, un es šodien paziņoju, kad es te esmu baigā demokrāti. Nu, patiesībā dekriminalizācija iet kopā tikai un vienīgi ar tautas izglītošana. Uz ko arī prezidenta kungs ir norādījis. Ar dekriminalizāciju iet kopā tikai un vienīgi ar ārstēšanu. Dekriminalizācija iet kopā tikai un vienīgi ar labāku iekšlietu ministrijas darbu. Un es domāju, no mana viedokļa, telegramas slēgšana Latvijā un Eiropā. Labi, vēl arī kāds jautājums, ko gribējām ar jums pārunāt par alkoholisko dzērienu lietošanu, to aprits likuma grozījumiem, kas šobrīd tiek skatīti un grozīti. Nu, diezgan ilgs un mokošs gan šis ceļš ir bijis un pašlaik vēl ir par dažādiem kompromisiem un mīkstinājumiem par vecumsliekšņa celšanu, par iegādes iespējamiem laikiem. Jūsu viedoklis, vai tas ceļš, ko šobrīd ejam, uz ko tas ved, vai pareizais? Nu, mums pašlaik, diemžēl, valdībā un īpaši ierēdniecībā un finanšu ministrijas ierēdniecībā ir viedoklis, ka nedrīkst pārliek alkoholu aiztikt, jo viņi nes nodokļus. Es teiktu, ka viņi nes arī milzīgs zaudējums, bet ir dažas lietas, kas jādara nekavējoši, un viena no tādām būtu nu, lielveikalos jānodala alkohols un tabaka ārā no pārtikas. Nezinu, kāpēc kāds uzskata, ka tabaka ir pārtika vai alkohols ir pārtika. Un tas jābūt strikt nodalītam. Nu, nav man jāiet lielveikalā pēc piena vai pēc kafijas caur alu vai atkal otrādi Lidlā. Tad, kad esmu savācis viss, tad man beigās liek iziet cauri alkoholam. Nē, tam būtu jābūt nodalītam, tam būtu jābūt nodalītam. Nolentot, kā mēs Covid laikā atceramies, vai kaut kādā atsevišķi sektori? Mēs varam pasīties Lietuvas, piemēram, ļoti labi strādā. Cita kase nekā nevar darīt. Nu, tam, kas, nu, bērniem nav jāiet ar to kasi, kurā ir pieaugušie. Ir atsevišķi lietas, ko mēs varam turpināt darīt. Pieņemsim šo likumu grozījumus. Tie, kas ir iestrādāti un iesim uz nākošiem. Bet jebkurā gadījumā stāsts ir par to, ka mums jānodrošina, lai bērniem nebūtu pieejams alkohols. Neviens, nu tā, 99% no cilvēkiem, kas iegūst atkarību, vai viņš tas saistītu smēķēšu, vai ar alkoholu, vai tas ir narkotikām, tas tiek iegūts jaunībā. Un tā viss, kas notiek, šobrīd tā ir cīņa pa bērnu vēselīti. Un ko jūs raksturojat ar jaunību par vecumsliekšņu, ja mēs runājam? Ziniet, es teiktu 25, bet es negribu to teikt, ka tas ir jānosaka likuma. 25 tāpēc, ka mūsu smadzenes tā attīstās. Mēs nemēdzam pieaugt visu vienādu bērnu spēju radīt nākošos pēc nācējas tanī mirklī, ka sākās pubertāt, bet smadzenes attīstās vismaz līdz 25 gadiem, un smadzenes tāds īpatnējs veidojums, kas nosaka vispārējā mūsu ķermeņa darbību, tad es teiktu, ka būtu labi noturēt, kamēr tās smadzenes ir
izauguši. Kustināts tiek arī smēķēties ierobežošanas jautājums, un ja mēs sākam ar vecumslieksni, tad šobrīd tas, kas tiek paredzēts, ka no nākamā gada šis vecumslieksnis, kad varēs iegādāties tabakas izstrādājumus, tiks pacelts uz 20 gadiem. Pietiekami vai ne? Es teikšu, ka deklaratīvas normas strādā maz. Attiecībā uz tabaku mums ir ļoti strikti jānosaka to, ka nav svarīgi, kāda ir tabakas izstrādājuma, vai tās ir cigaretes, vai tās elektroniskā cigaretes, vai tā ir karsējamā tabaka. Viss no viņām ir vārti uz citām atkarībām un uz pašu smēķēšanu visu mūžu garumā. Ja mēs skaidri zinām, ka nu, kaut kādi 16 gadu veci bērnu vidū nu, tur pārpa 30% ir smēķējuši, es piebildīšu 26% ir lietojuši dažādas narkotiskas vielas, tad mums ir jādomā par tiem bērniem un ļoti strikti jāmēģina palīdzēt nenonākt skolā 13-15 gadu veciem bērniem sākt smēķēt. Bet mūsu pretinieki, tā ir pasaules tabakas industrija un es teikšu globālā mafija, jo tā viss ir mafija, kas palīdz narkotikām nonākt skolā. Nu, tie ir ļoti bagāti un viņi darbojās ļoti racionāli. Ļoti pretinieks spēcīgs un ar pieredzi tas ir jautājums. Nopietnāks. Ko tur var irdināt šajā mūrī? Katru soli, soli pa solim irdina. Es gribu teikt, es vienmēr varu teikt, ka man savā laikā bija iespējas būt tam, kas uzrakstīja tādu likumu normu, ka smēķēšana bērnu klātbūtnē ir vardarbība pret bērnu. Mēs to pieņemam pirmajā Latvijā un tagad to ir pieņemts visu Eiropu. Tā kā mums arī daudz lietas, ko mēs esam darījuši labi, veiksmīgi. Televīzijā taču ar viens cerams nesmēķē, tāpat kā nesmēķē vairs teātrī, sporta zolē, nesmēķē kafēnīcā. Mēs esam izdarījuši daudz labas lietas. Un mums jāiet uz priekšu. Jā, un cerams arī, ka tas, ka vairs no nākamā gada šīs e-cigaretes vairs nebūs pieejams ar smaržiņām un garšiņām, arī viesīs kādu labumu šajā jautājumā. Vēl viena gan tēma, ko mums aši jāpagūst, lai gan tā ir milzīga. Patiesībā sakot, klusāk, varbūt mazāk pamanām, bet tāda maskustīga, varbūt arī jo saistīta ar maskustīgumu. Tāpēc, ka varbūt mazāk pamanām un nav tik krasa kā smēķēšana vai alkohols vai narkotikas. Pasaulē aptaukošais skaits, es saprotu, ka pēc pētījuma pieaudzis kopš 90. Gada vairāk nekā divas reizes, un arī četrkāršojies pusaudžu vidū, droši vien, ka Latvija no šīs tendences nav izņēmums, vai mums ir tā mazāk slikta? Mums, diemžēl, pasākums bija maskustības vai mājasēdes pandēmija, ko radīja Pavļuts, kurš neļāva bērniem sportot. Mēs bijām vienīgā tāda valsts, kurai kaut kāda ministra stulbuma dēļ nebija iespējas bērniem kustēties un sportot pandēmijas laikā. Līdz ar to mēs panācām to, ka 32% bērnu, kas beidz skolu Latvijā, ir vismaz lieko svaru, ja ne ar aptaukošanu. Tas mazais posms tādu efektu atstāja? Mazais no, tas neiedomāju, mums sportošanas apjoms bērnu vidū samazinājas par 10-15%. Bet ko tas nozīmē, jo tagad laiks jau ir pagājis, vai tad šie bērni vairs neatgūst? Neatiet atpakaļ, mums patiesībā vai nu mēs valsts līmenī to risināsim un panāksim to, ka Skandināvi katram bērnam katru dienu vienu stundu vismaz, tiem līdz 7 gadiem divas stundas vismaz, tas ir divi dažādi treniņi, katru dienu jākustās, jātrenējās, jāsporto, tad mēs varēsim atrisināt arī daudz citas jautājumus. Tādēļ es dievinu visus tos, kas rīko tautas sportu bērniem, nu, piemēram, Ghetto Games, kas ir diezgan tā. Bet es saku, jā, paldies Dievam, ka mums ir šādi tautas sporta sistēmas, kuras piesaist bērns un kur līdz ar to nesmeķē, nepaliek krasni un nenonāk narkotiku valgos. Jums kā arī ārstam, kādi tad ir tie riski galveni īsumā atgādināt lūdzu? Jo, nu, kādam šeit varbūt, nu, kas tad tur? Nu, omulīgāks tas bērniņš varbūt, apaļīgāks, nu, kāda vaina? Veselīgāks. Veselīgāks, jā. Nu, tā pirmā galvenā problēma ir tā, ka pasaulē to, ko mēs uzskatām par nākotnes lietu, tā ir otrā cukura diabēta strauja pieaugums. Ja tas bērns ir, ir bijis maskustīgs līdz nu, piemēram, tiem 20 gadiem, kad pabeidz skolu, tad tā iespēja, ka viņš kļūst kustīgāks, ir diezgan maza. Tāpat mēs, kad skatāmies uz to bērnu, viņam pieaug riski ar saslimtas sirds asinsvadu slimībām. Viņam jebkurā gadījumā jau mazam esot
tā profesors Ērglis, pieaug holesterīna skaitļi. Profesors Ērglis norāda uz hipertonijas pieaugumu jau salīdzinoši jaunos gados. Nu, man dažreiz, es dažreiz jokojos par šo tēmu, lasot pasaules literatūru un saku, ziniet, mums tuvojās jaunu epidēmija, jauna cilvēka, digitāla demence. Nu, tas ir tāds moderns termiņš, par ko pasmieties. Varbūt šobrīd, jo tas nav vēl pierādīts, bet tas termins eksistē. Bērns pie datora vai bērns pie viedierītes agrāk sagaida savu demenci. Jo viņam nav citas kognitīvās spējas, viņam ir liekas svars, viņam smadzenēm visu laiku pienāk mazāk apskābļotas, taču cukuru vairāk piesātinātas asins, un viņš ātrāk kļūst demens. Nu, šie ir tie tiešām elementārie fizioloģiskie, anatomiskie procesi, kas noteikti jāceras. Paldies, mēs jums teiksim šorīt par sarunu. Tēma lokas ir plaša, bet paldies, ka jūs iezīmējāt tos aktuālos arī tā skaitā varbūt mazāk krasi pašlaik sabiedrības dienas kārtība esošos, bet ļoti nozīmīgos jautājumus par kustīgumu un veselīgu dzīvesveidu veicināšanu. Un daudz ko varam likt aiz auss paši, īpaši bērnu vecāki. Paldies.